Noliecam galvas lūkšanā, pieminot mūsu kungu. Āmen. Vētra ir norimusi, un mēs esam zem mierīgām debesīm. Šajā rītā varam atkal priecāties, viens otru redzot, un priecāties par to, ka mēs esam pasargāti no Dieva žēlastības, arī pārdzīvojuši šo laika krīzi un daudzas Dieva svētības piedzīvojuši. Un tāpēc, lai mūsu slava un mūsu pateicība Dievam izteicas caur dziesmu. Un to darīsim kājās piecēlušies, slavējot to kungu. Mums ir tevi, mans
Atvērsim savas sirdis Dieva vārdam, un šajā rītā mēs lasām Pāvela 2. vēstulē korintiešiem 1. nodaļā no 12. panta sākot. 2. vēstule korintiešiem 1. nodaļa ar 12. pantu iesākot. Tas, ar ko mēs lepojamies, ir mūsu sirdsapziņas liecība, ka mēs esam turējušies dievišķā šķīstībā un skaidrībā, ne miesas gudrībā, bet Dieva žēlastībā, kā pasaulē, tā sevišķi jūsu vidū. Jo mēs jums cita nekā nerakstām, kā vien, ko jūs lasāt un arī saprotat, un es ceru, ka jūs to pilnīgi sapratīsiet, tā kā jūs jau pa daļai mūs esat sapratuši, ka mēs esam jūsu gods, tāpat kā arī jūs esat mūsu gods, mūsu Kunga Jēzus dienā. Tādā pārliecībā es jau agrāk gribēju pie jums noiet, lai jūs atkal dabūtu žēlastību. No jums es gribēju iet tālāk uz Maķedoniju, un no Maķedonijas atkal griezties pie jums, un lai jūs mani izvadītu uz Jūdeju. Vai tad to nolēmdams es esmu vieglprātīgi rīkojies? Jeb vai mani lēmumi ir tik miesīgi, ka mans jā varētu būt arī nē? Dievs mans liecinieks, mūsu jums dotais vārds nav bijis reizē jā un nē, jo Dieva dēls Kristus Jēzus, ko es un Silvāns un Timotejs esam jūsu vidū sludinājuši, nav bijis jā un nē, bet viņā ir bijis jā. Jo cik ir Dieva apsolīšanu, tās ir viņa jā, tāpēc caur viņu mūsu āmen Dievam par godu. Bet tas, kas stiprina mūs un jūs Kristu, un kas mūs ir svaidījis, ir Dievs. Viņš mūs ir arī apzīmogojis un devis gara ķīlu mūsu sirdīs. Bet es piesaucu Dievu par liecinieku savai dvēselē, ka es jūs saudzēdams vairs neesmu nācis uz Korintu. Ne, ka mēs valdītu pār jūsu ticību, bet lai vairotu jūsu prieku, jo jūs stāvat ticībā. Āmen. Lai Dieva svētīts ir mūsu sirdīs viņa vārds. Sēžaties. Kaut kas brīnišķīgs
Droši vien mēs ik viens varam pie šiem vārdiem arī kā apstiprinājumu teikt klāt savu āmen, jo kaut kas brīnišķīgs, kaut kas labs ir tas, ko mēs lasām svētajos rakstos un ko ikdienas dzīvē varam piedzīvot. Tas ir kaut kas brīnišķīgs un kaut kas labs. Un droši vien mums pietrūkst vārdu, lai to izteiktu, cik tas ir brīnišķīgs. Ja mēs apzināmies, ka mūsu ceļš uz debesīm caur Jēzus Kristus uzvaru ir nodrošināts, un es priecājos, ka mēs varam kopīgi arī apzināties, mūsu ceļš caur Jēzu Kristu ir nodrošināts, un mēs varam šodien, neskatoties kādā laikā dzīvojam, cik trauksmainā, cik satraucošā laikā mēs dzīvojam, mēs varam būt droši, mūsu ceļš uz debesīm ir nodrošināts, jo Jēzus ir samaksājis, Jēzus ir izcietis, Jēzus ir miris un augšām cēlies, un tā ir lielākā žēlastība, ko var pasludināt pasaulē šodien viņa bērni. Viņš ir brīnišķīgs, viņš ir labs. Arī mēs šajā rītā pateicamies Dievam, ka viņa žēlastība mums ir ļāvusi nolikt visas ikdienas rūpes pie malas, dienas gaitas, darba gaitas, savus pārdzīvojumus, un ka mēs varam būt dievnamā pie Dieva vārdā. Šajā dienā mūsu zemē visās draudzēs arī tiek pieminēta Bāriņu svētdienā. Un tas ir kaut kas īpašs. Ja mēs aizdomājamies par šīm lietām, tad liekas, tad, kad pēc pasaules kara, pēc tām šausmām, kas gāja pāri, kad sāka cilvēki atkal dzīvot mierā, tad tas bija saprotams, ka ir tik daudz bojā gājušo, pieaugušo un ir tik daudz bērni palikuši bez vecākiem, un viņi ir šai bāriņu statusā. Bet mēs dzīvojam tik ilgus gadus mierīgā zemē, mēs dzīvojam mierā, un tomēr šodien mēs lasām statistikā, ka ir bāriņi arī mūsu tautā, kuriem nav ģimenes,
kuri dzīvo iestādēs, kuri nav vecāku aprūpēti, kuriem pietrūks tēva, mātes, mīlestības glāsta. Un par viņiem domājot, jāsaka, mēs dažkārt neizprotam, kā tas var būt. Un vienu gribu sacīt, par ko mēs arī šajā dienā domāsim un runāsim, tas ir bieži vien tikai tāpēc, ka cilvēki nav iemācījušies kādām lietām pateikt jā, bet kādām lietām pateikt arī nē. Bet cilvēki ir gājuši savu ceļu, savā spēkā, gribēdami pierādīt, ka viņi var visas lietas, ka viņi var darīt kā grib un ko grib, un cietēji bieži vien ir bērni, kuri paliek bez vecāku gādības. Vecāki šķiras, vecāki aiziet katrs uz savu pusi, kas ir cietējis, vecāki meklē citas attiecības, atrod, paliek bērni cietēji un bieži vien arī bāriņi. Lai mūsu lūgšana un aizlūgšana šajā dienā un arī turpmāk būtu, lai mūsu valstī, mūsu zemē nebūtu šie bāriņi, kas netiek aprūpēti. Un mēs patiesi pateicamies Dievam, ka ir cilvēki, kuri atrod spēku, kuri atrod mīlestību sevī, lai par šiem bāriņiem arī rūpētos, lai viņus ņemtu ģimenes lokā un lai par viņiem gādātu. Un ir tādas ģimenes, un par tām patiesi mums ir prieks, ka mēs varam arī par viņiem aizlūgt. Arī šodien mēs saliekot savu ziedojumu, veltīsim kādu daļu tām ģimenēm, kuras ir pieņēmušas aprūpē bērnus, kas nav viņu bērni, bet kuri ienākot viņu ģimenē, ir kļuvuši par viņu bērniem, aprūpēti, mīlēti un patiesi arī gādāts par viņiem. Zemosimies Dievu priekšā un lūgsim Dievu. Lielais, mūžīgais, visvarenais Dievs, Tava lielā žēlastība ir tik neizsakāmā, ka mēs varam tikai sacīt, ka Tu esi brīnišķīgs un Tu esi labs Dievs. Jo Tu visas lietas pēc sava prāta kārtodams sagādā cilvēkiem to labāko. Piedodi, Dievs, ka mēs saņemot tik daudz laba un brīnišķīga, bieži vien nespējam atnest Tev pateicību, bieži vien nespējam Tev godu pienācīgi dot, un bieži vien mēs aizejam domājot, ka šīs lietas, ko mēs piedzīvojam, ir pašas par sevi saprotamas, mums pienākās. Bet, Dievs, mēs arī zinām, ka mēs neko nevaram ar savu dzīvi nopelnīt, neko mēs ar savu dzīvi nevaram sagādāt sev priekš mūžības, tikai no Tavas žēlastības, un Tavas dievišķās mīlestības mēs dzīvojam un esam laimīgi, jo zinām, ka tā ir Tava gādība par katru vienu. Ja šajā rītā mēs varam domāt par neaizsargātiem bērniem, par bāriņiem, kas ir bez vecāku aprūpes, bez vecāku mīlestības, kuri dažkārt ir svaidīti no vienas vietas uz otru, kuriem dažkārt ir šī dzīve kā grūta nasta nesāmā, tad Dievs, mēs ļoti lūdzamies, Tu esi bāriņu apgādātājs, Tu esi brīnišķīgais Tēvs, Tu vari parūpēties. Kungs, dodi cilvēku sirdīs arī šo žēlumu, ka viņi būtu gatavi arī pasniegt roku nelaimē nonākušiem bērniem, bāriņiem. Mēs lūdzamies, Dievs, par ģimenēm, lai ģimenēs nekad nepietrūktu mīlestības, lai ģimenēs katrs bērns būtu gaidīts, katrs bērns būtu kā lielākā Tava svētība. Dievs, paldies par kristīgām ģimenēm,
Paldies par kristīgiem vecākiem, kuri savus bērnus lolo, kuri gaida ar prieku sagaida un ar prieku un mīlestību aprūpē. Mēs pateicamies par kristīgām ģimenēm, kas no mazām dienām bērnus audzina mīlestībā uz tevi, rādot priekšzīmi un arī paskubinot bērniem mācīties par tevi. Mēs pateicamies tev. Bet šajā rītā mēs pieminam arī tos, kas ir nelaimīgi, kas ir bēdās, skumjās, sāpēs, slimie un neveselie, tie, kas ir vecumā nespēkā, kas nevar būt kopā ar draudzi šajā rītā, ne šeit, ne citur. Dievs, arī tur ir vajadzīga tava žēlastība, tava svētā gara svaidījums un pieskāriens viņu dvēselēm. Mēs lūdzamies uzlūko katru vienu, kas tevi piesauc cerībā un ticībā, ka tu esi glābējs. Mēs lūdzamies par draudzēm, mēs lūdzamies par mūsu zemē esošām draudzēm, lielākām, mazākām, par mācītājiem, sludinātājiem, kapelāniem, par katru vienu, kuri šodien iet ar tavu vēsti, lai pasludinātu to prieku, ko tu esi novēlējis cilvēkiem pasludināt kā glābšanas un pestīšanas vēsti. Kungs, dodi spēku no augšienes, dodi katram savu garas svaidījumu. Mēs pieminam arī savu zemi, savu tautu. Mēs pateicamies par mieru mūsu tautā. Mēs pateicamies, ka mēs esam zem mierīgām debesīm. Redzot, kas notiek visapkārt tūmā un tālumā, mēs varam sacīt, Tēvs, cik tu esi gādīgs un rūpīgs par mums. Palīdz mums arī būt pateicīgiem un baudīt šo tavu žēlastību ar pateicīgām sirdīm. Bet, Dievs, mēs pieminam tavā priekšā tos cietējus, kas iet cauri šīm karavētrām, šausmām, kur ir izpostīta zeme, kur ir izpostīti lauki, kur ir izpostītas ģimenes, kur atkal rodas jauni bāreņi, kas palikuši bez vecākiem. Dievs, palīdzi, ka šī agresija tiek apturēta. Palīdzi, ka cilvēki spēj atrast mieru un spēj sarunāties savā starpā, lai izlīgtu, lai panāktu mierīgas debesis sev pāri un varētu dzīvot tavā mīlestībā, tavā žēlastībā un iepriecinājumā. Dievs, mēs daudzas lietas gribam nest tavā priekšā, bet tu jau lasi mūsu sirdis un mūsu vajadzības. Tāpēc mēs sakām, Kungs, tavs labais un žēlīgais prāts, lai notiek, jo tu esi valdnieks, pār zemi valda tavas mūžīgās rokas. Un tev mēs dodam godu, slavu un pateicību mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus vārdā. Amen. Amen. Laiks pienācis arī bērniem doties uz svētdienas skolu un aicinu bērnus priekšā kopā ar svētdienas skolotājiem. Nāksim ar priecīgām sirdīm, ar smaidu, jo mēs ejam taču iepazīties atkal tuvāk ar Dieva mīlestību, ar Dievu kā glābēju, kā bērnu draugu, kā katra viena palīgu un brīnišķīgu tēvu. Nu, lūk, cik dažādi lielāki, mazāki un pavisam lieli. Man ir prieks, ka mēs varam šādu pulciņu redzēt mūsu priekšā, un draudze jums arī ir prieks, ka mēs zinām, viņi aiziet ne tāpēc, lai nebūtu jābūt šeit dievnamā, bet viņi aiziet, lai mācītos kaut ko par Jēzus mīlestību, kā lielāko vērtību šajā pasaulē. Un es patiesi priecājos par svētdienas skolotājiem, ka jums ir tā apņemšanās ar mīlestību bērniem pasniegt to,
ko jūs paši esat piedzīvojuši un ko jūs gribētu iedot ne tikai saviem bērniem, bet katram svētdienas skolniekam. Lai tas jums izdodas šajā dienā, mēs lūgsim Dievu par viņiem. Mūsu mīļais Tēvs, Tava žēlastība mums atkal un atkal atgādina, cik mēs esam laimīgi, ka mums ir bagāts Tēvs, kam nekas netrūkst, kurš var atvērt savus debesu logus un dāvāt mums to, kas mums katram visvairāk vajadzīgs. Un tu jau to esi darījis. Tu esi izlējis savu svēto garu, lai tas mūs stiprina, lai tas mums atgādina un lai tas mūs iepriecina. Es lūdzos par bērniem, svētītu viņus, svētī viņu ģimenes, no kurienes viņi nāk. Svētīs svētdienas skolotājus un dodi gudrību viņiem patiesi Tavu vārdu darīt skaidru un saprotamu bērniem, lai viņi iemīlētu šo vārdu, lai viņi nestu savās sirdīs šo vārdu, un lai augot viņi patiesi varētu dzīvot ar šo vārdu, šī vārda spēkā. Tāpēc, Dievs, pagodinies viņu nodarbībās, un tai pašā laikā lūdzamies pagodinies arī mūsu vidū, jo Tu esi gars, un Tu vari būt klātesošs katrā vietā. Tev par visu gods, slava un pateicība. Āmen. Āmen. Lai Dievs svētī jūs, lai jums izdodas uzzināt kaut ko jaunu un savās sirdīs arī paglabāt to. Lasīšu divas raksturvietas no svētajiem rakstiem. Pirmā būs 2. vēstule Korintiešiem, 1. nodaļa, 18. pants, un 2. Jēkaba vēstule, 5. nodaļa, 12. panta, 2. daļa. Un tur mēs lasām: Dievs mans liecinieks,
Mūsu jums dotais vārds nav bijis reizē jā un nē, bet jūsu jā, lai ir jā un nē, nē, kā nekrītat sodā. Labais debes Tēvs, mēs pateicamies, ka mēs varam Tavā vārdā atrast arī pamācības savai dzīvei, staigāšanai un kalpošanai. Mēs šajā rītā lūdzamies, Dievs, palīdz mums izprast, ne tikai dzirdēt, bet izprast Tavu vārdu, ko Tu no mums katra gaidi. Un Tava mīlestība, lai ir tā, kas pie mūsu sirdīm pievērt Tavu vārdu caur Tavu svēto garu. Amen. Sēdieties, lūdzu. Mēs Dievam pateicamies, ka mēs esam varējuši šajā rītā apstāties pie brīnišķīga vārda, kurš ietver sevī, varētu teikt, divus mazus vārdiņus, bet tai pašā laikā atklāja mums lielas patiesības. Ja mēs pagājušajā svētdienā apstājamies pie vārdiem staigāt Jēzus pēdās, un es teicu, ka šodien mēs domāsim par vārdiem jā un nē, tad mēs atceramies, ka pagājušajā svētdienā mēs domājam, ko nozīmē staigāt Jēzus pēdās. Un iezīmējam dažas lietas, proti, ka tas nozīmē piedzīvot žēlastību, nesot arī pāri darījumus. Mēs pieminējam, ka tas nozīmē nedarīt grēku, nerunāt viltu un netaisnību, neatbildēt ar zaimiem, uzticēt visu tam, kas spriež taisnu tiesu un dzīvot taisnībā. Pāvils it kā attaisnojumu izsaka sevis un savu līdzgaitnieku vārdā šajā rītā nolasītajā tekstā. Un proti, neesam bijuši savās mācībās vienos vārdos jā un otros nē, runājot par vienu notikumu, Pāvils saka. Vai tā varētu būt, ka mēs kādās lietās, kā cilvēki varam apstiprināt, dodot savu jā, un tai pašā laikā pēc mirkļa arī atkal sakot nē. Mēs zinām, ka dzīvē šādi notikumi ir redzēti, dzirdēti un droši vien arī paši būsim piedzīvojuši. Pāvils it kā attaisnojumu izsaka sevis un savu līdzgaitnieku vārdā. Mēs neesam bijuši. Vai mēs šajā rītā arī varam sacīt, mēs neesam bijuši varbūt tik strikti, ar tik striktu nostāju, kur vajadzēja pateikt jā un kur vajadzēja pateikt nē. Jēkabs savukārt ir drusku stingrāks nekā Pāvils, es gribētu teikt, jo Jēkabs atgādina ar tādu uzstājību uz saviem klausītājiem, lai jūsu jā ir jā un nē, nē. Jēkabs stingri nosaka. Pāvils saka, lai jūsu jā nebūtu jā un nē, bet Jēkabs saka stingri, lai būtu tikai jūsu jā un nē. Ko tas nozīmē, mēs varam domāt? Parasti šos vārdus mēs mācām tādā izpratnē, ka cilvēkam savā valodā ir jābūt patiesi saturīgam, lai šī valoda nebūtu kā vēja dzenāti mākoņi, bet no Dieva cilvēkam jāatbild Dievam, jāatbild patiesi ar jā un nē. Cilvēkam ir jābūt spējīgam kaut kam savā dzīvē pateikt tādu konkrētu jā un nē. Esmu sastapis cilvēkus, kuri ir sacījuši, cik man ir grūti atteikt kādām lietām. Man ir grūti atteikt kādām lietām, ja man kaut ko piedāvā,
ja man kaut ko izsaka, kādu piedāvājumu, es nevaru atteikt. Kā ir mūsu dzīvē, ja mēs domājam par sevi, vai mēs spējam tā strikti nostādīt, manas jā ir jā, un manas nē ir nē. Par dažām lietām domājot, dzīve un svētie raksti māca, ka ir bijuši cilvēki visos laikos, kuri nav pratuši kādām lietām pateikt nē, un tādēļ ir nonākuši lielos zaudētājos. Mēs zinām, ka pat tad, ja mēs pieminām tādu notikumu kā Jēzus zemes dzīves noslēgumā, kad Jēzus gāja uz Jeruzālemi, tad cilvēki bija sajūsmas pilni. Jā, šis ir tas kungs, šis ir tas kungs, šis ir ķēniņš, šis ir valdnieks, viņš nāk. Tas ir brīnišķīgs tāds apliecinājums, jā, to mēs esam gatavi pieņemt. Bet pagāja tikai nedaudz laiks, kad šie cilvēki savu jā vietā jau sauca nē, nost ar to, lai mūsu asinis nāk pār mums, lai nost ar to, mums nevajag to. Ļoti nepastāvīgi. Ja mēs domājam par pirmajiem cilvēkiem, kas šiem cilvēkiem pietrūka? Šiem cilvēkiem, kuri bija ēdenes dārzā. Viņiem bija viss. Dievs bija devis viņiem visu apstākļus, ka viņi varēja dzīvot un baudīt un būt šajā Dieva aprūpētajā dārzā. Bet viņiem pietrūka drosmes pateikt vārdu nē, pateikt vārdu nē Sātanam. Viņi to nepateica, nē, atkāpies, bet varbūt tomēr tas ir kārdinoši, varbūt tomēr pamēģināt. Un mēs zinām, ka šis viņu tas nenosvērtais stāvoklis sagādāja zaudējumu, ka viņi pazaudēja visu. Viņi tika izraidīti no ēdenes, un viņi tika nosodīti, un mēs esam turpinātāji šo pirmo cilvēku nepaklausībai, jo mēs baudām tos augļus, ko Dievs aizliedza no ēdenes dārza. Mēs baudām šodien ikdienas sastapšanos ar grēku, ar ļaunumu, ar kārdinājumiem tikai tāpēc, ka šie pirmie cilvēki nespēja pateikt nē. Kad Dieva tauta gāja uz apsolīto zemi, Mūzes bija kalnā sarunās ar Dievu. Viņu vadonis bija sarunās ar Dievu. Ārons bija pie tautas. Un ko tauta darīja? Tauta uzstāja Āronam, darini mums tēlu, ko pielūgt. Viņi nebija aplinkus ar kaut kādu viltību, varbūt izsakot Āronam, bet viņi konkrēti pasacīja, darini mums tēlu, ko pielūgt. Āronam vajadzēja pateikt skaidru nē, jo viņš taču bija piedzīvojis kopā ar tautu, kā Dievs vada, kā Dievs palīdz, kā Dievs izveda no Ēģiptes verdzības, bet Ārons nespēja tautai pateikt nē, un mēs zinām, kas notika. Viņi krita grēkā, viņi izveidoja elku tēlu, viņi pielūdza to, tā sagādājot Dieva dusmību pār sevi. Tikai pietrūka pateikt nē. Mazais vārdiņš nē. Ja mēs lasām citā vietā, vecajā derībā soļu grāmatā, mēs lasām par Simsonu. Viņš nespēja zināmos apstākļos pateikt nē,
un pazaudēja visu. Viņš pagānu tempļa drupās gāja bojā. Tikai tāpēc, ka nespēja pateikt sievietei nē, iekrita kārdināšanā, iekrita viltībā, iekrita grēkā un iznākums nāve un pazušanā. Labi audzināti jaunieši bieži vien nespēja pateikt nē draugu pulkam, draugu piedāvājumiem papriecāties ar grēcīgām lietām, ar alkoholu, narkotikām, īsvirtībām un nonāk atkarībās un noziegumos. Un nevelti šodien pat tie, kas ir bijuši saskarē, kuri kaut kādā veidā cenšas izlausties ārā no šīm atkarībām, saka, ka šī paudze ir atkarības paudze, bet nākošā nes līdzi sev vēl smagāku nastu, jo viņi būs jau iedzimuši. Šī paudze meklē šīs izklaides, apmierinājumus, bet nākošā paudze jau būs iedzimusi šajā narkotiku varā, šīs atkarības varā, un tas liek satraukties ne tikai mums kā kristiešiem, bet tas liek satraukties arī pasaulē, sabiedrībai. Es atceros, kad 50. gados, kad sāku apmeklēt skolu, tad skolā lielākā problēma, ar ko cīnījās, bija atsevišķi bērni no vecākām klasēm, kuri mēģināja smēķēt, papirosus, cigaretes lietot. Tā bija lielākā problēma. Tur nebija tajā laikā runa par alkoholu skolā, par kādām atkarīgām vielām, tas nebija. Ir pagājuši tikai šie kādi 50, 60 gadi varbūt, un mēs šodien redzam, ka tas viss ir pāri pasaulē tik tālu, ka vairs nespēja cīnīties, kad nespēja vairs cilvēki ar šo grēku cīnīties. Un viens ir tikai secinājums, ka cilvēks nespēja pateikt nē. Taču ir bijuši un ir arī cilvēki visos laikos, kuri spēj pateikt nē visizaicinošākos brīžos. Un arī par tādiem Bībele mums māca. Un mēs varam rakstos atrast vairākus tādus cilvēkus, kuri spēja nostāties stingri. Vecajā derībā viens no lielākajiem cietējiem, Ījabs, par viņu mēs lasām, ka viņš gāja cauri ļoti daudzām grūtībām, slimībā, zaudējumi, atkāpšanās no viņa cilvēkiem, draugiem, pat dzīves biedrē. Viņa sieva sacīja, atsaki savam dievam un mirsti. Bet Ījabs pasaka nē. Viņš saka, vai labu vien mēs esam aicināti saņemt, spējīgi saņemt, vai arī ne ļaunu, jo mūsu dzīve ir tāda. Kaut gan par Ījabu mēs lasām, ka viņš bija taisns Dieva priekšā, bet viņš atzina un sacīja nē, nevis aizliegt Dievu, bet iet ar Dievu, uzticēties Dievam. Ja mēs lasām par vecās derības vīru Jāzepu, arī viņš pagāniskā vidē, kā jauns cilvēks, jauneklis, izaicinošā brīdī nonāk miesas kārdināšanā, bet viņam ir stingrs vārds nē. Viņš saka, kā lai es tādu grēku darītu? Kā lai es tādu grēku darītu? Un viņš pasaka stingru nē. Kaut arī vajag saņemt pazemojumu, kaut arī vajag bēgt projām, kā bailīgajam varbūt
Bet viņš saka, nē. Viņš paliek uzvarētājs. Mēs lasām par Danielu. Daniels spēja pateikt nē. Pateikt nē tur, kur vajadzēja pateikt tad, kad vajadzēja atteikties no sava dieva lūkšanām. Daniels raidīja 3 reizes dienā lūkšanas pretī dievam, bet bija aizliegums to nedarīt. Daniels bija gatavs pateikt nē. Dievam pirmā vieta, Dievam ir mans solījums, kaut arī nācās ciest lauvu bedrē. 3 jaunekļi, par kuriem mēs lasām tajā pašā Daniela grāmatā, šie 3 jaunekļi pateica savu nē, kaut arī bija jāiet ugunsceplī. Tas tika piedraudēts. Ja jūs nepildīsiet, nepielūksiet tēlu, ko ķēniņš ir veidojis, visi to dara, visiem būs pielūgt. Ja jūs nepielūksiet, jūs nonāksiet ugunsceplī. Bet viņi sacīja nē. Mūsu Dievs mūs var izglābt, un viņš izglābs mūs, bet ja arī nē, tad mēs tomēr tavu tēlu nepielūksim. Stingra nostāja, stingrs nē. Un mēs lasām, kad viņi piedzīvoja to, ka Dieva roka viņus brīnišķīgā veidā sargāja šajā ugunsceplī, un ķēniņam vajadzēja atzīt, kad viņš nāca un sauca, vai tavs Dievs, vai jūsu Dievs jūs ir izglābis? Jā. Kā tas ir? Vai mēs esam mācījušies pateikt nē sliktiem draugiem, ļaunai sabiedrībai, kārdinājumiem ikdienas gaitās? Vai mēs esam mācījušies pateikt nē? Vai arī mums kādreiz liekas, varbūt tomēr netik stingri, kaut kādā veidā, kompromisu mēs atradīsim. Bet Bībele mums atklāja, Pāvils 1. vēstulē korintiešiem 15. nodaļā 33. pantā raksta, nepievilieties. Ļauna sabiedrība samaitā labus tikumus. Nepievilieties. Mīļotie, nepievilsimies, neļausimies kārdinājumiem, neļausimies grēkam iespaidot mūs, bet būsim gatavi pateikt nē. Tur, kur no mums to gaida un kur no mums to prasa. Mācīsimies ne tikai vārdos pateikt nē, bet visā savā rīcībā, visā savā staigāšanā pateikt nē lietām, kuras ir ļaunas un degradējošas. Noraidīsim lietas ar skaidru nē. No netīrām domām atbrīvosimies. Ne tikai vārdos, ne tikai darbos, bet arī domās. Bībelē mums atklāja vecajā derībā pravietis Jeremija raksta 4. nodaļa 14. pants. Mazgā savu sirdi no ļaunuma, kā topi glābta. Cik ilgi tevī mājos nelietīgas domas. Tas nozīmē ikdienas mazgāt savu sirdi no ļaunuma, atmazgāt, pārmeklēt savu sirdi. Vai kaut kas nav atkal no kārdinājumiem, no pasaules manā sirdī ienācis, pieķēries man. Mazgā savu sirdi no ļaunuma, ka topi glābta. Vai mēs to darām ikdienas? Pravietis Jesaja raksta 32. nodaļa 8. pants. Bet kam goda prāts, tā domas ir šķīstas, un viņš arī turas pie tām. Kam goda prāts, tā domas ir šķīstas. Tātad arī par domām mums vajag kontrolēt, ko mēs domājam. Cilvēks saka, to jau neviens neredz, to jau neviens nezin, ko es domāju, bet Dievs zina un Dievs redz. Dievs redz šajā brīdī mūsu domas, ko mēs domājam.
kā mēs uztveram, kā mēs pieņemam viņa vārdu, viņa mācību. Apostols Pāvils raksta vēstulē Filipiešiem 4. nodaļa 8. pantā: beidzot vēl, brāļi, kas vien ir patiess, kas svēts, kas taisns, kas šķīsts, kas patīkams, kam laba slava, ja ir kāds tikums un ja ir kas cildināms, par to domājiet. Lūk, cik daudzās vietās mums vajag piesaistīt savas domas, lai izvairītos no tām domām, kas nāk ar kārdināšanām, ar ļaunuma piedāvājumiem, bet domāt par lietām, par šķīstām, svētām, celsmīgām. Vai mēs spējam savā dzīvē lietot šo vārdiņu? Nē. Un otrā lieta, otrais vārds, ko mēs šeit pieminējām, mēs lasījām, lai jūsu jā ir jā. Vispirms mums jāmācās Dievam pateikt jā. Tā ir galvenā lieta, ko mums vajag iemācīties savā dzīvē, Dievam pateikt jā. Dievs ir visa labuma avots, un viņam pienākas dot mums savu jā. Pāvils raksta vēstulē Romiešiem 8. nodaļa 32. pants. Viņš jau savu paša dēlu nav saudzējis, bet to par mums visiem nodevis nāvē. Kā tad viņš līdz ar to mums nedāvinās visas lietas? Lūk, labuma avots, no kurienes nāk visas lietas? No Dieva, jo viņš savu dēlu atdeva par tevi un mani, par glābšanu. Kā tad viņš nedāvās mums visas lietas, kas mums ir labas, vajadzīgas? Ja mēs būsim pateikuši nē šīm lietām un Dievam pateikuši jā. Jāņa evaņģēlijā lasām 10. nodaļa, 10. pāns. Jēzus saka, es esmu nācis, lai tiem būtu dzīvība un pārpilnība. Es esmu nācis, lai tiem būtu dzīvība un pārpilnība. Mīļotie, vai mums ir dzīvība un pārpilnība? Un šeit daudzreiz mēs arī kā ticīgi ļaudis apstājamies pārpilnībā. Man ir daudzas dzīves problēmas. Es nespēju varbūt kādas lietas, kuras es kāroju iegādāties. Es nespēju kādas rēķinus nomaksāt dažreiz pat varbūt. Bet Dievs ir sacījis, Jēzus ir apsolījis, es esmu nācis, lai tiem būtu dzīvība un pārpilnība. Kur tad ir tā pārpilnība? Mīļotie, ja Dievs atņem savu svētību, tad nelīdz ne manta, ne nauda, ne stāvoklis sabiedrībā, ne augstas slava, tad neko tas nedod. Ja Dievs nedod savu svētību kā bagātību, kā pārpilnību, tad pārējās lietas visas ir velti. Gan krātas, gan cīnīšanās pēc tām, visas ir velti. 62. psalmā, 3. pantā mēs lasām, tiešām, viņš ir mans akmens kalns un mans palīgs, mans patvērums, es gan nešaubīšos. Tā saka dziesminieks. Tā saka dziesminieks. Vai tu savam Dievam sakot jā, arī vari to apliecināt, ka viņš ir mans akmens kalns un mans palīgs, mans patvērums, es nešaubos par to. Ja varbūt mēs šaubāmies, vai visās lietās tā notiek, vai ar mani arī tā notiek vai notiks. Dziesminieks saka, tiešām viņš ir mans akmens kalns, viņš ir mans palīgs, viņš ir mans patvērums. Un es gribu sacīt, mīļotie, iedziļinies šajos vārdos un apzinies, ka tu arī to vari sacīt un apliecināt, ja tu Dievam esi pasacījis jā. Viņš ir labuma avots. Vēl viņš ir gaismas avots.
cilvēku dzīves ceļā. Jāņa evaņģēlijā 8. nodaļa 12. pantā mēs lasām, Jēzus saka, es esmu pasaules gaisma. Kas seko man, tas patiesi nestaigā tumsībā, bet tam būs dzīvības gaisma. Es esmu gaisma, pasaules gaisma. Un kas man seko, tas arī staigās gaismā. Mīļotie, mums ir apgaismots ceļš priekšā. Te mēs dziedājam tādu brīnišķīgu dziesmu, ka mēs zinām, ka viņš ir brīnišķīgs, viņš ir labs, ka viņš vada mūs uz mūžību. Tā ir tā gaisma, kurai mēs varam iet pretī, jo viņš mums ir atspīdējis kā glābējs un pestītājs. Jāņa evaņģēlijs to apliecina arī 12. nodaļā, 46. pantā. Jēzus saka, es, gaisma, esmu nācis pasaulē, lai neviens, kas man tic, nepaliktu tumsībā. Neviens, kas man tic, nepaliktu tumsībā. Un tie esam mēs, kuri reiz esam savam kungam sacījuši jā. Ja tu neesi vēl sacījis jā, tad zini, šodien to vari darīt. Šodien tu to vari darīt. Celties un sacīt savam kungam, jā, es gribu staigāt tavās pēdās. Es gribu šajā gaismā palikt vienmēr. 119. psalms, 105. pants. Dziesminieks saka, tavs vārds ir manu kāju spīdeklis un gaišums uz maniem ceļiem. Tavs vārds ir manu kāju spīdeklis. Cik mīļš mums ir viņa vārds? Cik mīļš mums ir viņa vārds? Mums pietiek laika to lasīt. Mums pietiek laika tajā iedziļināties. Mums pietiek laika no jauna lasīt to, ko kādreiz esam lasījuši. Mēs bieži aizbildināmies, es jau to zinu. Es jau to esmu lasījis. Bet, mīļotie, mēs varam droši būt pārliecināti, un es ticu, ka jūs arī daudzi to esat pārliecinājušies, kad jūs lasāt svētos rakstus un lasāt ļoti pazīstamu rakstu vietu. Un vienā brīdī nonākat pie secinājuma, bet es to nemaz nebiju ievērojis, ka šis vārds tieši tā runā. Un ka tieši tā tas arī šodien man ir vajadzīgs, lai es to dzirdētu. Es biju lasījis vairāk kārto, bet nebiju to pamanījis. Dievs brīnišķīgā veidā pieved savu vārdu tev tad un tur, kur tas visvairāk ir vajadzīgs. Tad, kad tas visvairāk ir vajadzīgs. Tāpēc dziesminieks saka, tavs vārds ir manu kāju spīdeklis un gaišums uz maniem ceļiem. Lai tas būtu arī tavā dzīvē un manā dzīvē. Viņš ir šīs gaismas avots. Vēl mēs lasām, ka viņš ir arī spēka avots. No avota mēs zinām, ka mēs varam smelties un smelties. Avots neizsīkst. Un par viņu lasām, viņš ir spēka avots. Apostoļu darbu grāmatā 1:8 mēs lasām, bet jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis pār jums un būsiet mani liecinieki. Tas ir no tā spēka avota, ka mēs ikdienas varam smelties un būt viņa liecinieki. Un tas ir ļoti svarīgi šajā laikā, kad pasaule iet pretī ar milzīgiem soļiem grēka tumsai, iznīcībai un pazušanai, ka mēs varam saņemt spēku būt par lieciniekiem. Būt par lieciniekiem. Ko tas mums dod? Pāvils saka Filipiešiem 4:13. Es visu spēju tā spēkā, kas mani dara stipru. Ja mēs aizbildināmies, man pietrūkst spēka, tad Pāvils saka, es visu spēju tā spēkā, kas mani dara stipru. Un stipru mūs dara dzīvais Dieva vārds. Stipru mūs dara apziņa, ka mums ir glābējs, pestītājs līdzās katrā brīdī, ka viņa roka ir izstiepta, ka viņa roka nav palikusi īsāka, ka viņa ausis nav kurlākas, lai nedzirdētu tavu saucienu, tavu vaimanu par to, ka tev palīdzības vajadzīgs. Viņš ir mūsu spēka avots.
sakot Dievam jā, mēs topam par nākotnes un arī par mūžības dalībniekiem. Arī Pāvils raksta vēstulē Titam 3. nodaļa 7. pantā, lai Dieva žēlastībā taisnoti mēs kļūtu cerētās mūžīgās dzīvības mantinieki. Lai mēs tādi kļūtu, šīs dzīvības mantinieki. Sakot jā Dievam, mēs iegūstam tādu stiprāko līdzgaitnieku savā dzīvē, vienu stipru pavadoni savā dzīvē. Sakot tikai vārdu jā. Pāvils romiešiem raksta 8. nodaļa 31. pantā, ko nu sacīsim par visu to? Ja Dievs par mums, kas būs pret mums? Bieži mēs iztrūkstamies, ka ir tādi spēki, kas nostājas pret mums. Bet vai mēs tajā pat laikā atceramies, ka Dievs ir ar mums? Jo mēs viņam esam sacījuši jā, mēs viņa rokās esam ielikuši savu nespēcīgo roku, un viņš mūs tur pie savas stiprās rokas. Sakot Dievam jā, mēs iegūstam brīnišķīgu līdzgaitnieku savā dzīvē cauri visiem apstākļiem. Sakot jā Dievam, mēs arī atbrīvojamies no grēka verdzības. Arī to Pāvils raksta, un arī evaņģelisti Jānis saka, ja nu dēls jūs darīs brīvus, jūs patiesi būsiet brīvi. Ja dēls jūs darīs brīvus, jūs patiesi būsiet brīvi. Kurš mēs negribam būt brīvi? Brīvi no grēka, brīvi no kārdināšanām, brīvi no ļaunas sabiedrības iedarbību. Dēls dara brīvus. Vai tev ir šis dēls, kurš dara brīvus? Arī dzīvei, ne tikai kādiem apstākļiem, ne tikai kādiem atsevišķiem cilvēkiem, bet arī dzīvei ir jāprot pateikt jā. Cilvēki ļoti dažādi attiecas pret dzīvi. Un droši vien mums ir arī piemēri, kur mēs varam lasīt, ka ir cilvēki, kuri nicina dzīvi. Dievs ir devis dzīvi un dzīves laiku, bet cilvēki to nicina. Nes kā smagu nastu, nolād dzīvi, paši izbeidz dzīvi, pieliekot roku pie savas dzīvības, tikai tāpēc, ka viņi ir nesamierināti uz to dzīvi, ko Dievs ir piedāvājis. Paši darot grēku, mēs daudzreiz neizmantojam to, ko Dievs grib mums dot. Jānis evaņģēlijā 17. nodaļā 15. pantā rakstā, es nelūdzu, lai tu viņus paņemtu no pasaules, bet lai tu viņus pasargātu no ļauna. Mēs nevaram lūgt, lai Dievs paņem prom no pasaules, un Jēzus nelūdza par saviem mācekļiem to. Un mēs nevaram lūgt, lai viņš paņem projām mūs no pasaules, ja mēs nesastopamies ar šiem izaicinājumiem, ar šīm grūtībām. Bet Jēzus lūdza, lai Dievs pasargā mācekļus. Viņš arī šodien lūdz par tevi, lai tu tieci pasargāts, lai tu spēji panest arī pārbaudījumus, lai tu spēji dzīvot tādu dzīvi, ka pārbaudījumos tu vajadzīgajā laikā māki un proti un ir spēka atbildēt tur, kur vajag jā, kur vajag nē, tur nē. Mēs esam pasaulē vajadzīgi. Jēzus saka, es nelūdzu, lai tu ņem projām no pasaules. Mēs esam pasaulē vajadzīgi, un pasaule ir mums vajadzīga. Mums ir jādzīvo kopā, bet mums ir jāatrod šī iespēja, spēks pateikt lietām jā un pateikt lietām nē. Jēzus saka, tāpat kā tu man esi sūtījis pasaulē, arī es viņus esmu sūtījis pasaulē. Tu un es, mēs esam sūtīti pasaulē. Brīnišķīgā Dieva aicinājumā, brīnišķīgā Dieva uzdevumā.
Mums ir vajadzīgs tikai saprast un sadzirdēt, ko šajā brīdī Dievs no manis un tevis prasa. Ne bēgt no dzīves, ne nicināt dzīvi, bet Dieva spēkā svētīt dzīvi. Tas ir tavs aicinājums. Dieva spēkā svētīt dzīvi, ko Dievs ir novēlējis. Pasaulē visvairāk vajadzīgi ir cilvēki, kuri ir teikuši Dievam un kristīgas dzīvesveidam, kuri ir teikuši savu jā. Pasaulē tie visvairāk ir vajadzīgi, un ja tu esi viens no tiem, tu esi pasaulē visvairāk vajadzīgais šodien. Jo viņai vajag lieciniekus, kuri var sacīt, es esmu to piedzīvojis, es esmu Dievam teicis jā, un tas ir bijis manā dzīvē par svētību, un tas nāk līdzi manā dzīvē. Mācīsimies ne tikai izrunāt, ne tikai izdzīvot šos divus mazos vārdiņus, jā un nē, bet mācīsimies dzīvot tā, kā Jēkabs saka, kā nekrītat sodā. Jo šie divi mazie vārdiņi nevietā un nelaikā un nepareizi pateikti var novest mūs mūžīgā sodā. Meklēsim pareizi lietot šos vārdus, ko Dievs mums ir uzticējis, lai tavs jā ir jā, lai tavs nē ir nē. Lai mēs esam tie, kuri spējam apliecināt, ka tas manā dzīvē ir nesis svētību. Kad es esmu atteicis kādām lietām, nē, tā ir bijusi mana svētība, un tur, kur es esmu pateicis kādām pozitīvām lietām, jā, arī tā ir bijusi mana svētība. Un to es novēlu šajā dienā katram vienam mums, kuri dzīvojam šeit, kuri neesam paņemti un nebūsim paņemti projām no pasaules, pirms Dievs nebūs nolicis mūsu dzīves laika, nepienāks mūsu dzīves noliktā laika beigas. Bet dzīvosim šajā pasaulē, meklējot iespēju pateikt gan jā, gan nē, tur, kur tas ir vajadzīgs. Āmen.
Lūksim Dievu. Mīļais debes Tēvs, pateicīgām sirdīm šajā rītā mēs esam domājuši par mūsu dzīvi, par tiem apstākļiem, kādos mēs atrodamies, par tiem daudziem piedāvājumiem, kuriem mēs ejam cauri, kā izaicinājumiem. Mēs esam varējuši domāt, cik mēs esam droši, ka vajadzīgajā brīdī mēs esam spējuši pateikt nē kādām lietām, kas mūs var vest pretī pazušanai, un cik mēs esam bijuši gatavi pateikt jā, kas mums ir devis svētību un drošību. Par vienu mēs gribam pateikties, Dievs, ka Tu esi ļāvis mums izvēlēties, pateikt jā vai pateikt nē. Un Dievs, ja mēs esam varējuši pateikt Tev jā, tad arī šodien mēs varam būt laimīgi un pateicīgi, ka mūsu jā ir devis mums brīnišķīgu svētību, ejot cauri dažādiem dzīves apstākļiem. Un Dievs, es ticu, ka mēs šeit kopā esam daudzi, kuri ir savam kungam teikuši reiz jā, un kuri dienā meklē, kā pareizi turēties pie šīs solījumā, pie šī īpašā solījuma solot Dievs Tev kalpot līdz mūža vakaram. Dievs, es pateicos, ka vēl šodien Tavs aicinājums cilvēkiem un pasaulē ir nāciet pie manis visi, kas esat bēdīgi un grūtsirdīgi. Es gribu jūs iepriecināt, atvieglināt. Un Dievs, ja šodien šis aicinājums vēl skan, tad mēs varam būt tie Tava vārda apliecinātāji un apstiprinātāji, kuri varam sacīt un papildināt, jā, tas ir arī mans solījums, un es varu liecināt, ka tas dod svētību. Dievs izsūti savus lieciniekus, katru savu bērnu pasaulē, lai katrs viens, kur mēs atrodamies kā ticīgi ļaudis, Tavi bērni, mēs būtu šie sāls graudi, kuri uztur arī sabiedrību, kurā mēs atrodamies, lai tā nebojājas un bojā neaiziet. Ja sāls ir nederīga, tā vairs neder nekam, tā ir ārā izmetama un saminama. Dievs, kaut mēs neviens nepiedzīvotu to, kā pār mums skanētu šie vārdi. Palīdzi katram vienam, kuri mēs šeit esam, būt pateicīgiem un priecīgiem par glābšanu un pestīšanu. Es Tev pateicos, ka šeit ir draudze, ka draudze ir varējusi ilgus gadus stāvēt šeit kā lieciniece tam, ka Tavi bērni stiprinot viens otru un paši stiprinoties pie Tava vārda, var pastāvēt daudzus gadu desmitus un gadu simteņus. Es Tev pateicos, Dievs, ka šeit draudze ir varējusi būt par liecību un arī šodien var būt par liecību. Un ja kāds ienākot šeit Tavā namā, pie Tava vārda, dzirdot šo aicinājumu, sajūt savā sirdī, ka man arī vajag to pieņemt, tad, Kungs, runā uz šādām sirdīm. Atgādini, žēlastības laiks nobeigsies, iespējas izbeigsies šodien. Šodien ir labvēlīgākais laiks sacīt Tavam vārdam un Tavam aicinājumam jā. Dievs palīdzi, ka katrs viens, kas arī šodien mēs šeit kopā esam, mēs iegūstam mieru savām dvēselēm, spēku, iegūstam pareizu skatījumu uz lietām, caur kurām mums šodien ir jāiet cauri, lai sasniegtu mūžības mērķi. Par to mēs lūdzamies Tavu žēlastību, Tavu klātnību un Tavu svētību. Āmen, āmen. Šī diena ir īpaša diena arī ar to, ka pēc īsa mirkļa mēs arī nāksim pie svētā vakarēdienā, kas ir iestādījums, ko Jēzus ir atstājis
gan saviem mācekļiem dalīdams, gan arī paskubinādams to darīt, viņu pieminēdami viņa bērni. Un gribu atgādināt, ka skanot vēl dziesmas kādiem pantiem, mēs varam sagrupēties, ja kādi ir, kuri nevēlas šeit būt klāt pie svētā vakarēdienā. Dažreiz varbūt mums ir grūti arī it kā nošķirties, un varbūt izdarām pat pāri paši sev, nespēdami aiziet, skatoties, ko cilvēki sacīs, bet ja mēs neesam salīdzinājušies ar Dievu, ja mēs neesam lūguši pēc piedošanas atkal un atkal, tad varbūt mums vajag atturēties, aiziet un šķīstīties, lūgt, saņemt šo piedošanu, lai tad ar tīrām sirdīm varam nākt arī pie svētā vakarēdienā. Svētais vakarēdienas nav tikai maizes un biķera paņemšana, lietošana, un tas arī nav grēku piedošanas tāds simbols. Svētais vakarēdienas ir mūsu patiesā salīdzināšanās ar Dievu un Jēzus Kristus ciešanu piemiņam. Par turpmāko domājot, ja Dievs ļaus dzīvot, mēs nāksim kopā arī nedēļas gaitā, ceturtdienas vakarā 7:00 mazajā zālītē, nedēļas dievkalpojums, kur mēs varam nākt ar lūkšanām, ar liecībām, kur mēs varam nākt, lai stiprinātu viens otru un arī spēku iegūtu katrs sev. Nākošā svētdienā dievkalpojums 11:00 šeit dievnamā, un nākošajā svētdienā pēc dievkalpojuma arī aicinu draudzes padomes locekļus atpalikt uz padomes sēdi. Mēs kādu brīdi neesam kopā bijuši, ir lietas, kuras mums ir vajadzīgs izrunāt, pārbaudīt, arī kādus mērķus varbūt nospraust. Nākošajā svētdienā pēc vispārējā dievkalpojumā atpaliksim padome kopā uz padomes sēdi. Bet šajā brīdī, lai skan arī dziedātāja dziesma, un mēs savās sirdīs vēlreiz un vēlreiz pārbaudām sevi, sagatavojot sevi nākt pie svētā vakarēdienā.